Sveiciens visiem no Preiļiem. Preiļi atrodas Latgales centrālajā daļā, aptuveni 200 km attālumā no Rīgas, svarīgu ceļu krustpunktā Līvāni Krāslava un Viļāni Daugavpils. Tā arī ir nozīmīga pieturvieta svētceļojuma laikā uz Aglonu, kas tradicionāli notiek augusta sākumā. Pilsētas tiesības ir kopš 1928. gada, un uz Preiļiem es esmu atbraucis ar autobusu, šis Preiļu autoosta. Priekšā ir redzams bijušais universāla veikals. Un te vēl var redzēt atlikušās dekorācijas, kas vēl nav noņemtas kopš lieldienām. Priekšā ir, ka tas ir visu laiku bijis grāmatu veikals. Lūk, Preiļu tirgus. Šajā ēkā visu laiku ir bijis restorāns un ēdnīca. Restorāns ir joprojām, un tas ir saglabājies padomju laika stilā. Šī ir kafejnīca, kas ir pretī restorānam. Tā strādāja līdz Covid sākumam un tad kaut kādā veidā pārtrauca darbu. Šī savukārt ir Preiļu ģimnāzija. Nu, un ja runā vēl par Preiļiem, tad uzskata, ka Preiļu novads ir Preiļu zeme, bija viena no senās Latgaļu Jersikas valsts administratīvi teritoriālajām vienībām un karaļa Visvalža pēcnācēju pēdējais mantojums. Avotos Preiļi pirmo reizi tiek minēti ap 1250. Gadu. Tagad es dodos uz Preiļu bibliotēku. Priekšā ir veikals Maksima. Lūk, Preiļu bibliotēka. Padomju laikos tur ir bijis sadzīves pakalpojumu kombināts. Un šeit es atrodos pie Katoļu baznīcas. Bija iegājis tur iekšā, diemžēl notiek remonts, un pašlaik tur nav ko redzēt. Lūk, tāda interesanta kafejnīciņa. Un Preiļos ir ļoti slavena Leļļu galerija, miniatūras lelles. Ja kādreiz būsiet Preiļos, ļoti iesaku, jo uz turieni brauc pat no ārzemēm turisti. Šeit es esmu pie Preiļu slimnīcas, blakām Preiļu poliklīnika. Tiesa gan no slimnīcas tur ļoti maskas palicis. Cik es zinu, dienas stacionārs. Cilvēki vēl teica, ka tur esot ginekoloģijas nodaļa, dzemdību nodaļa atvainojos. Bet, vai tā ir, es nezinu. Šis ir Preiļu ieņēmumu dienests filiāli, šī ir dzimtsrakstu nodaļa, bērnu mūzikas skola, kultūras nams, kurā notiek renovācija. Pastāka, tā lielāka to slīpo jumta. Nu, un šī ir sarkano jumta, ir pilsētas dome. Kreisā pusē kultūras nams. Nu, un Preiļi attīstījās kā tirgotāju ar nabatnieku, brīvciems netālu no Preiļu muižas. Un Preiļu muižu, pareizāk sakot Preiļu pili, es jums arī pēc neilga brītiņa parādīšu. 1926. Gadā Preiļiem piešķīra biezi apdzīvotas vietas statusu, bet 1928. Gadā pilsētas tiesības. Pēc otrā pasaules kara iedzīvotāju skaits bija zem 1000 iedzīvotājiem, taču salīdzinoši īsā laikā iedzīvotāju skaits sāka strauji palielināties, ko veicināja strādnieku ieceļošanu no Padomju Savienības.
1989. Gadā iedzīvotāju skaits sasniedza 9421 iedzīvotāju. Taču līdz ar neatkarības atgūšanu samazinājās rūpniecības apjomi un arī cilvēku skaits. Tikko jūs redzējāt vārtus muļģes kompleksam, vārts ar ganāmiņu un kapelu. Nu un šādi izskatījās Preļu pils ar 30. Gadiem, bet jau šādi viņi izskatījās pēdējos padomju gadus un arī ilgu neatkarības laiku. Iekšā tur bija lauksaimniecības skola, šūšanas ceps, kura laikā tad arī pils nodega. Tikko redzējāt arī tā bija šiet otrā vidusskola. Tas ir Dēļu pils parks. Un jau tūlīt varēsiet redzēt arī pašu pilu. Slavenāki objekti Preiļos ir, kā jau minēju, miniatūrā Krajvalsts un Vēļu galerija, Černauska keramikas māja, Preiļu vēstures un lietišķās mākslas muzejs, Romas katoļu baznīca un Preiļu parks un Borhu muļģes komplekss, kur mēs tagad atrodamies. Un lūk šādi izskatās pils, kā diena pret nakti, salīdzinājumā ar neseno laika periodu. Vienkārši fantastiski viss ir mainījies. Un es arī pastaigāju pa pilsētu, pilsēta ir sakopta, ļoti skaisti. Viss ir tīrs, kārtīgs. Iekšējā apdarē jau pirmajā stāvā esot, otrajā stāvā vēl pagaidām nesot nekas darīts. Tas arī principā būtu viss. Liels paldies par skatīšanos. Vēl tikai parādīšu jums slaveno Preiļu siera piena un siera rūpnīcu. Un ļoti ceru, ka uzrakstīsiet kādu komentāru. Nospiedīsiet īkšķi uz augšu. Un vēl paldies atbalstītājiem. Atā.